Gada sākumā privātā sektora iedzīvotāji, kuri vēl nav pieslēgušies centralizētajai kanalizācijas sistēmai, saņēma no Daugavpils ūdens atgādinājumu, ka līdz gada beigām viņiem ir obligāti jāreģistrējas speciālajā decentralizētās kanalizācijas sistēmas reģistrā. To pieprasa ministru kabineta noteikumi. Lēmums par šādu reģistra izveidi bija pieņemts, lai novērstu ūdenstilpju un dzeramā ūdens avotu mikrobioloģisko piesārņošanu. Diemžēl vietās ar blīvu dzīvojamo māju apbūvi, kas ir raksturīga vairākiem Daugavpils mikrorajoniem, ir visai liela varbūtība, ka notekūdeņi no izsmeļamās bedres var nonākt kaimiņu akā vai blakus esošajā ūdenstilpē. Tāpēc visiem privātmāju īpašniekiem jānodrošina izsmeļamo bedru hermētiskums un jāreģistrē sakārtotā kanalizācijas sistēma. Un reģistrāciju var veikt tikai nekustamā īpašumā īpašnieki vai tiesiski valdītāji, un tā reģistrācija arī bez maksas. Un reģistrēt savu decentralizēto kanalizācijas sistēmu var Daugavpils ūdens apaņemt nodaļā, tagad var iepriekš pierakstoties pa telefonam 621-03-020 vai pa telefonu 654-21-568, bet arī reģistrāciju var veikt ne tikai klātienē, bet arī elektroniski. Un visu informāciju, kā veikt elektroniski reģistrāciju, arī visas veidlāpas var atrast Daugavpils ūdens mājaslāpas, sadaļa decentralizēto kanalizācijas sistēmu reģistrācijā. Hermetizēt izsmeļamo bedri var dažādos veidos. Vairums īpašnieku reģistrē notekūdeņu krājatvertnes. Daudz uzstāda septiķus, dažos gadījumos tiek reģistrētas rūpnieciski izgatavotas notekūdeņu attīrīšanas iekārtas. Ir vēl viens variants. Pēc Daugavpils ūdens speciālistu novērojumiem ar vien biežāk vietās, kur tas iespējams, iedzīvotāji izvēlas pieslēgties centralizētajai kanalizācijas sistēmai, jo šiem darbiem var saņemt domes līdzfinansējumu. Pirmās grupas invalīda maisaimniecības ar maznodrošināto vai trūcīgo statusu, kā arī daudzbērnu ģimenes projektēšana vai izbūve var saņemt līdz 4000 eiro jeb līdz 100% no attiecināmajām izmaksām. Pārējās fiziskās personas līdz 55% no pieslēguma izmaksām, bet ne vairāk kā 2000 eiro. Izvērst informāciju par decentralizēto kanalizācijas sistēmu reģistrēšanas iespējām klātienē un neklātienē, kā arī par to, kā pieslēgties centralizētajai kanalizācijai ar domas līdzfinansējumu, pieejama Daugavpils ūdens vietnē. Veicot reģistrāciju, jāpievieno nekustamā īpašuma piederību apliecinošs dokuments, zemes robežu plāns, izziņa par deklarēto iedzīvotāju skaitu un esošās decentralizētās kanalizācijas sistēmas tehniskā dokumentācija. Daugavpils ūdens bieži saņem reģistrācijas iesniegumu ar nepilnu informāciju, tāpēc iedzīvotājs lūdz pirms iesniegšanas sakārtot nepieciešamos dokumentus un pilnīgi noformēt iesniegumu. Informācijas saņemšanai var sazināties ar klientu apkalpošanas centra operatoriem. Sižeti sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.